Ja? Labs ir. Ķersimies pie mūsu diskusijas par krīžu vadību, krīžu situācijām, komunikācijas lomu tajā un tā tālāk. Jūs jau redzat uz ekrāna mūsu panelistus, tad aicināšu, tādā secībā arī aicināšu Vitāliju, lūdzu, nākat uz skatuves pusi, Guntis, Feliks un Mikaela, lūdzu. Tā kā es nosaucu, jā. Vitālija, okay. Rekur, jūs krēsls, Guntim savs, Feliks, Mikaela, please take your seats. We shall start. Labi, man arī iedeva krēslu. Mazliet atšķirīgu, ne tik ērtu, bet tas nekas. Uzreiz gribu iedrošināt, ka mums ir ļoti atvērta tipa komunikācija. Mēs sagaidām auditorijas jautājumus. Tā skaitā varbūt mums ir kāds aģents iesūtīts ar sagatavotiem jautājumiem, es nezinu. Jo mēdz jau cilvēki tā darīt, kas uz skatuves uzstājās. Es pats nē, man jādomā savi jautājumi, bet ja jums ir tāds uzdevums dots, tad šī ir tā iespēja tos izšaut. Tā kā kaut kādā brīdī jums teikšu un zāles jautājumi, tad būtu forši, ja jūs arī dodat savus jautājumus. Labs ir. Atstāt lūdzu rokas, kuri bija iepriekšējā panelī. Tā blīce, jā. Un vēl daži. Jums patīk tas jautājums par to plakātu? Tas bija tā jēdzīgi, jā, kā var sākt prezentāciju. Jā. Labi. Kā strādā tulkošana, vai jūs mani vispār saprotat? Is translation provided for you? Yes. It's all good. Very good. Jā, man jāpārliecinās citādi. Būtu muļķīgs gaidīt, ka vācietis ar itālieti man tā labi saprot latviešu valodā. Bet par laimi pa vidu ir tulki. Jā, tad sāksim ar, jau man šodien ierastu jautājumu. Ja jums būtu tāda vara uzlikt plakātu ceļa malā, kuru redzētu visi valsts iedzīvotāji, pie kam neatkarīgi kuras valsts iedzīvotāji, kontekstā ar krīžu vadību un gatavošanos krīzēm, ko jūs rakstītu uz šī plakāta? Jā. Vitālija, lūdzu. Droši vien kaut ko saistītu ar domāšanas maiņu, tā kā change your mindset. Tāpēc, ka man liekas, no normatīvu aktu bāzes, no plāniem, no visu pārējiem mums jau pietiekami daudz dokumentu, pietiekami daudz normatīvu aktu, un viņi paliem ir ok. Kas varbūt pietrūkst, tas investīcijas, gan laika investīcijas, gan resursu, gan cilvēku apmācība, bet tas prasa to domāšanas maiņu, tāpēc arī change the mindset tas ir. Lai jūs rakstītu maini savu domāšanu? Gatavs, jā. Uz kuru pusi jāmaina? Uz gatavības pusi. Uz gatavības. Okay. Jā, labi, lai es tikai precizēju, jo man jau tas plakāts jātaisa. Mums jāzina, kas tur rakstīt, kāds fons, tur kādas bildes vai nav bilžu. Jā. Pujātkungs, kādas jums domas par to? Mans domas par to, ko Vitālijs teica? Nē, par manu uzdevumu, šo āķīgo uzdevumu. Es savādāk rakstītu. Es uzrakstītu, ka Latvija ir drošākā vieta uz pasaules. Aplausi. Latvija drošākā vieta uz pasaules. Es varu pamatot, jo daudz kas ir saprotams salīdzinoši un paskatāmies smagu noziegumu līmenis, ko valsts policija dara, samazinās viens no zemākajiem pasūtījums, slepkavības. Tagad mazliet ir sacepušies, ka mums ir šie tumši krāsas cilvēki, bet īstenībā nav ne tuvu, ne kritiski. Un robežsardze kopā ar policiju taisa reidus, pārbauda un noteikti nav jāpārspīlē tā mūsu esošā situācija. Tad pirmkārt, lai arī Latvijas iedzīvotāji justos droši un kā arī zināms vilinājums no ārzemēm turistiem braukt uz tejienu, investēt, atpūsties. Super, paldies. Pie kā man šeit tāds Latvija drošākā valsts pasaulē arī ieliektu ambīciju, tas ne tikai tā kā status quo tagad, bet vispār arī uz ko strādāt. Uz ko tiekties. Jā, brīnišķīgi. Felix, what is your billboard saying? I would probably quote someone of course. and say, if you are failing to prepare, you're preparing to fail. Yeah. So in the context of crisis management, for me, that makes absolute sense. Yeah. So we need to prepare for our processes and stuff, and then we need to train. We need to do this. We need to picture ourselves. So what's going to happen, or what can happen, or what our processes are, and then maybe we will overcome this crisis. Okay, thank you. Mikael?
So yes, as well, I will refer to the need to be better prepared, and also to now there is a wider concept about the data-driven strategy that, of course, can be very important to have informed decision-making that help then to intervene in crisis situation. Right. Especially considering your background and your everyday work with the loads of data. Yes. Yeah. And information services. I'd like to start our discussion. Es gribētu uzsākt mūsu diskusiju ar tādu varbūt mazliet globālāku perspektīvu un tad iezūmot jau līdz valsts vai pat korporatīvam vai pat individuālam līmenim attiecībā uz krīžu gaidīšanu un tikšanu ar tām galā. Felix, we are actually quite closely following here in Baltics what Germany is or is not doing, considering all the fluctuations in the geopolitics and what's happening in North America and so forth. And just recently, Germany has announced a radical political change in its vector towards the defense and also other security measures and stuff. What is your initial reflection on that? How do you see this process and its potential impact, like pan-European impact? Yeah, well, my first reaction was or is, I hope it's not too late. Yeah. So because we were kind of sleeping. Like we felt it feels like we were sleeping like for the last, 30, 40 years, because we were used to say in Germany, first of all, we are all pacifists because we are all pacifists. This is the first one. The second one, we are surrounded by friends. This is the second one. The third one is NATO, the United States, they will protect us. They had the atomic shield, they have everything, so they will protect us. So many reasons to be sleeping. It was fair enough to say this. However, the first wake-up call was the first election of Donald Trump in 2016. And at that time, he said, we want the Europeans to be in the position to protect themselves. And at that time, Germany was stating like, oh yeah, well, we will see, nothing will happen, it's all good, but things obviously changed. And for the last weeks, we have seen in Germany a dramatic change in the political arena, but also in the mindset. So now if you talk to people on the street, they will say, oh yeah, I get it. Yeah, I understand that we need to do more for our protection. So for me, it's a great chance as well for Germany, but Europe as a whole, to be more, to have the focus more on self-defense and being more able to protect ourselves. We are 500, 600 million on this continent, and we are not able or barely able to protect ourselves, which is ridiculous from my perspective. And if we don't do it now, we will pay for this an enormous price. Okay. Mikhail, a similar question. Actually, I just returned from Italy. I was in Rome showing my older kids this magnificent city. And on the last day, by accident, we kind of got ourselves into a huge demonstration. Yeah. And my kids were asking, so what is this about? And I saw some European flags. It happened in Rome, in Piazza del Popolo. Yes, indeed. And a huge event. And I was like, what is... And then I started to Google, and it was kind of pro-European stuff. And my oldest daughter, she said, but isn't Italy part of Europe already? Why should they be protesting or demonstrating pro-Europe? And so I wanted to understand a bit better the Italian perspective on what's happening currently in European Union, a rearmament, of Europe and, militarization and the defense. So yesterday, indeed, there was a big fight in the parliament between our president of ministry and also, of course, the Democratic Party, because there is no, in my view, a certain position of our main government party now,
about the fact to join the RIAR or not. In Italy, there is a big problem, of course, the percentage that we should reach to cover NATO costs, as requested by Trump. It's not an easy target to reach because, of course, there are a lot of discussion about other funds, so welfare and so on. However, this can be also seen as an opportunity for economic development in Europe, considering also crisis in other, let's say, sector, automotive in Germany and so on. And so probably, of course, it's needed now to start a proper discussion. So as President Draghi was saying a couple of weeks ago, Europe cannot say no to everything. So it's the right time, let's say, to convene all together, but to make a proper, let's say, discussion on how this rearm strategy shall be made, because for sure, for example, in Italy, just to make a simple example, there are not so many weapon industries now. So it's important also to make a sort of common vision to understand what is available in the other countries, make everything at, let's say, in common, and understand on how to invest in different branch of the defense industry, in order to not waste money, because there is no money already for a lot of for the welfare, for the health system, and so on. Okay. Labi, pārslēdzoties atpakaļ uz latviešu valodu. Es tā noskaņoties šim te mūsu apaļiem galdam, ja to tā var nosaukt, gandrīz domāju par neparedzētu vai negaidītu situāciju un kā tam gatavoties. Un tad es domāju, cik muļķīgs formulējums, kā tu vari gatavoties kaut kam, kas ir negaidīts. Tā kā pēc definīcijas neiet kopā, ja tas ir negaidīts, tad tas ir negaidīts. To nevar nekādīgi paredzēt, vai ne? Un arī, bet, protams, tā ir tāda vārdu spēle, un tad ir reālā dzīve, un es ģenerālim gribēju pajautāt par to, tagad zinot visu, un tā pieredze ir uzkrāta milzīga ar to, kas notiek uz mūsu Baltkrievu un arī Krievu robežas. Kā tad tās negaidītās situācijas tā pareizi gaidīt, ja tā mēs varam to formulēt? Nojaušu, ka man ir jautājums. Jā, vienīgais ģenerālis. Atslēgas vārds bija robežas. Jā. Mums daudzus gadus jau atpakaļ bija sagatavots plāns, kā rīkoties masveida patvērumu meklētāju vai robežu pārkāpēju pieplūdumu gadījumā. Plāns bija sagatavots aptuveni uz 600 cilvēkiem. Skaidrs, un tur ir 3 līmeņa reakcijas. Pirmais tātad ir pārvalde pat, ja tur ir 10, tātad, ja 100, tad robežsardzes iedarbina, ja vairāk, tad valdība ministra kabinets. Plāns bija sagatavots. Godīgi 5-6 gadus atpakaļ es nedomāju, ka mums kādreiz tas plāns būs vajadzīgs. Nekas neliecināja, ka uz mūsu robežām varētu izveidoties situācija, kādu mēs redzam Balkānos, Vidusjūrā. Tādu izaicinājumu nebija, bet plāns bija sagatavots. Un pienāca 21. gads un izrādījās, ka pat ļoti nepieciešams. Un tad arī šī rīcība aizgāja saskaņā ar plānu. No sākuma pārvalde, tālāk robežsardze sūtīja papildus, un tas, ko es šodien prezentēju, pēc tam ministra kabinets valdība ārkārtas situācija. Tātad mums ir jābūt gataviem dažādiem scenārijiem un nezinām iepriekš, kas var notikt, bet tām procedūrām ir jābūt pārdomātām, gatavām, un tas ir arī citos valsts aizsardzības plānošanas dokumentos. Ja pēkšņi notiek, mums ir jāzina, ko darīt, lai būtu gatavi rīcības algoritmi. Vai šie rīcības algoritmi, kaut vai tikai uz papīra, ir kaut kādā veidā mainījušies, tikt ietekmēti, ņemot vērā šo pieredzi, kas tagad ir bijusi? Vai ir pārtaps šis plāns? Jā, protams, plāns tika pilnveidots, jo šo 600 cilvēku iespējamā kvota tad tiks sasniegt vispār 3-4 dienās. Vai ne? Principā tad mēs gatavojāmies, skatījāmies papildus
ēkas, kuras varētu pārbūvēt priekš aizturēto pārkāpēju izmitināšanas, priekš iespējamo šo patvēru meklētāju telšu pilsētiņas, kur varētu būvēt vai kur konteinerus izvietot. Jā, teiksim, šādas darbības. Valdība pieņēma citu nedaudz stratēģiju, ka mēs masveidā viņus iekšā nelaižam. Balstoties arī uz Eiropas tiesas spriedumiem, Spānija, Maķedonija, kuri saskaroties ar šīm nekontrolētām migrantu plūsmām, ir tiesības nepieļaut šo robežu šķērsošanu. Es atceros, kad sākās pilna mēroga iebrukums Ukrainā, tad pavirmoja tādas idejas sabiedrībā par to, ka Krievija pat to neizturēs, Krievija tūlīt sabruks un sadalīsies, un tas varētu nozīmēt milzīgu cilvēku gāšanos uz Latviju, uz Eiropu, bet tad nevis kā hibrīda kara izpausme, bet vienkārši cilvēki, kas bēg no ļoti nestabilas situācijas. Vai šis plāns ietver arī tādu scenāriju un kaut kādu rīcības algoritmu? Redzat, mēs arī esam uzņēmuši nemazu skaitu ukraiņus pēc kara, un ir atrast risinājumu un civilās aizsardzības mehānismi pašvaldības, kur tiek izmitināti. Mēs patreiz runājam par šiem 50,000, stāv Latviju, starp citu. Sākās karš, dienā ieradās no Krievijas, vienā dienā 1800 ukraiņu. Dienā. Caur mums izgāja vairāk kā 300,000 22. gadā. Principā mēs tāpatās kaut kur vairāk saglabājamies kā tranzītu valsts. Tātad, ja pie mums nāks arī šie jau tad bēgļi, kas muks no režīma vai kas muks no iekšējā kara, ļoti daudz šeit nepaliks. Mums ir patreiz jau strādā šis mehānisms, kā uzņemt šos ukraiņus, karas bēgļus. Līdz ar to šis algoritms noteikti būtu piemērojams arī, ja mums nāktu šie cilvēki, kas bēgtu no Krievijas projām. Okay. Vitālija, nonākam līdz jums. Esat gan pētnieks, gan arī drošības jomā eksperts. Tikāmies arī pagājušajā gadā šajā pašā konferencē. Eiropas dzelzceļa līnijas, varat ieskicēt, kāda ir jūsu loma šajā organizācijā un kā tiek strādāts šajā organizācijā tieši drošības kontekstā, paredzot dažādas iespējamās vai negaidītās lietas. Jā, tad esmu pašreiz drošības un darbības nepārtrauktības direktors Eiropas dzelzceļa līnijas, kas varbūt nav ļoti attīstīts, vēl atpazīstams, bet tas ir tas nacionālais ieviesējs Rail Baltica. Un tas darbs ir ar skatu uz nākotni, tāpēc ka drošības standarti jau jāsaka plānot tagad, kamēr būvniecība notiek. Plus, protams, visas kiberdrošības un sistēma izveida. Īstenībā tas ir tāds unikāls projekts, kur var vienlaikus gan no kiberdrošības, no fiziskas drošības, no ekonomiskas drošības iedarboties un ietekmēt ilgtermiņā to visu. Ja es pareizi saprotu, mums tad lielā mērā tagad, kāpēc varbūt nav tik redzami tie dzelzceļa būvniecības darbi, ka ir tā projektēšanas fāze vēl, vai ne, tāda aktīva. Tad tajā fāzē jau tiek drošības aspekti, cik es saprotu, likt iekšā. Okay. Jā. Saucamais security by design, kas jau laicīgi paredzot gan dažādas aizsardzības elementus, gan arī laicīgi paredzot drošības un drošuma standartus. Varbūt izmantojot dienas stāvokli. Mums būs tas dzelzceļš? Noteikti. Nē, kā tu nepajautāsi cilvēkam no iekšienes? Ja? Labi. Bet es varu atbildēt uz to iepriekšējo jautājumu. Jā. Man liekas, kā var sagatavoties tam, kas nav jūsu riska reģistrā. Tas, man liekas, galvenais izaicinājums parasti ir, kā ir tā risku matrica, vai privātais sektors, vai valsts institūcijas, tas ir pārsvarā civilās aizsardzības plāna uzskaitīti tie riski, jo risks atbildīgais par preventīviem pasākumiem, sagatavošanu un tā tālāk. Ja tas apdraudējums nav risku reģistra, uzreiz nav atbildīgais, nav resursi, nav prevencijas un tā tālāk. Tas rada to izaicinājumu pie plānošanas. Tādēļ tas koncepts, par ko es runāju pagājušajā gadā, noturība, jeb resilience, viņš pārējais tā skaitā skatīties uz scenārijiem, respektīvi, varbūt nefokusējamies uz to, kāpēc tas notiek, bet konsekvences ir, kā mums pazuda elektrība, pazuda ūdens un tā tālāk. Skatāmies uz funkcionāliem scenārijiem, un tiem gan mēs varam sagatavoties, tāpēc, ka viņi var būt kaskadējuši no vairumam krīzēm. Tāpēc arī fokusēties uz tieši to funkcionālam izaicinājumu. Šis ļoti prātīgi, tu fokusēs to, ko tev pa īstam vajag. Tev nevajag, lai sistēma strādā kaut kur, tev vajag padzerties ūdeni un tik litrus dienā. Tad tu fokusēsi to, lai tev būtu ūdens gadījumā, ja tas viss, kas man līdz šim piegādāja ūdeni, nestrādā. Tā ir tā pieeja.
Šis man patīk, šo paņemt uz privāto dzīvi, baigi labi, ne? Ir jums mājā konservi, tur ūdens pudeles, kas tur 70 cik to stundu soma. Ir pats rokas, kam ir tā 72 stundu soma sagatavot? Okay. Jā, lūk, mēs esam Baltijas drošības konferencē atgādinājuši. Jā, interesanti statistika. Es palasīju par to somu, izpētīju tās saturu, ir gatavas nopērkams par bargu naudu. Man neradās sajūta, ka man to vajag. Droši vien ļoti muļķīgi, bet vienkārši es ar ļoti atklātām kārtīm ar jums runāju, tā kā jūs ar mani. Varbūt ir kāds jautājums jau radies mūsu panelistiem. Jā, lūdzu, mums vajadzētu mikrofonu. Ka tūlīt mums atnesīs mikrofonu. Jums šodien jau otrais jautājums būs. Būtu man balvis jums iedot. Man tāds jautājums. Mēs zinām, kādā veidā sākās visas tās problēmas Ukrainā ar zaļiem cilvēciņiem. Ko darīs robežsardze, ja viņi parādīsies robežsardzes līnijā tuvumā? Kā pret viņiem rīkosies? Jā, ļoti leģitīms jautājums. Jautājums ir labs un aktuāls. Diemžēl ir tā, ka pretējā puse nekad nemainās. Un atceramies 1940. gads, ar ko viss sākās, ar to, ka notika uzbrukums robežu apsardzības sardzes, tā saucās. 3 sardzēm, viena tika iznīcināta, robežsargu viņa ģimenes locekļi nogalināti, otra tika sagūstīta, aizvesta uz Ostravas cietumu, trešā atvairīja uzbrukumu. Īstenībā tādām izaicinājumam robežsardze gatavojas, un tāpēc arī visas tās infrastruktūra, kas tiek būvēts un pārkāpējs, proti tas arī ļoti spēcīgi apgrūtinās nepamanītiem pāriet pāri robežai arī zaļajiem cilvēciņiem. Tā izskaitā šī sistēma, kas tiek veidota, strādā gan miera laikam, gan arī eventuāli izaicinājumi, kas varētu būt. Pēc likumā viss ir skaidri pateikts. Robežsargi mums ir tiesības pielietot šaujamieročus pret bruņotiem pārkāpējiem. Ja notiek bruņota robežu šķērsošana, mums patreiz ir tādas tiesības. Nav jāgaida ne kara situācija, nekas. Un jau 4. gadu robežsargi norīkojumos patruļos iet ar bruņuvestēm un ar triecienšautenēm uz Baltkrievijas, uz Krievijas robežas, un principā par to tiek atgādināts. Zinām arī, ka Polijā ir nogalināts karavīrs, kurš sniedz atbalstu. Tā kā šie riski ir diezgan augsti patreiz. Es tieši gribēju jautāt, cik ļoti jūs skatāties uz poļu pieredzi, cik apmaināties ar informāciju dienestu starpā? Tas ir, teiksim, tā ikdienas. Man ir katru dienu, es saņemu informāciju katru dienu, cik ir bijuši pārkāpēji uz Polijas robežas, uz Lietuvas robežas, cik viņi ir atturējuši, cik ir aizturēti. Šonedēļ man ir personīgi ļoti labas attiecības ar Polijas robežsardzes vadību. Šonedēļ zvanīju. Pirmdien apspriedām situāciju, jo es redzēju diezgan liels skaitļus, pārkāpēju skaitļus. Attiecīgi mums bija šis izaicinājums, parādījās robežu šķērsošanas vietā, pārunāt kā viņiem. Ar Lietuvas kolēģi ir pastāvīga komunikācija. Igaunija mums ir kopējs čats, kur ir Igaunijas ne tikai robežsargi, bet arī policija, ugunsdzēsēji, tāds iekšlietu dienestu visu, kur mēs ar aktuāliem izaicinājumiem apmainamies, un tad es arī ieliku pirmdien šo informāciju, ka plānojas slēgt kontrolpunktus priekš kājām gājējiem un velosipēdistiem, kādas, kā ko viņi plāno, ko plāno Igaunija, ko plāno Lietuva. Tā kā šī reģionālā pieeja ir ļoti aktīva. Okay. Man vēl viens jautājums ir Feliksa kungam. Vācijā pēc 90. gadiem palika daudz Krievijas virsnieki un viņu ģimenes locekļu. Nav izslēgts, ka viņi kļūst par tā saucamajiem zaļajiem cilvēciņiem, kuri var izraisīt iekšienē nekārtības un pat sagrābt policijas iecirkņus, pašvaldības. Vai Vācija ir gatava tādai rīcībai? Paldies! I'm not a government official, so I cannot
say what the level of preparedness is of the government. However, you are absolutely right. We do have a huge amount of people. We all know that the president of Russia was also in Germany for a long time, and he was there, and he was working for the KGB. And of course, we had people from the army, people from Secret Service. I mean, the Russian Secret Service. So. There is a huge risk, and I would absolutely agree on that. However, I cannot say that the level of preparedness of Germany. I would say, but this is just my gut feeling, that Germany is not well prepared for such a scenario. However, I'm not an official. I'm not from the authorities, so I fear I cannot answer your question. Aha, labi. Varbūt vēl auditorijā kāds jautājums? Jā, šobrīd laikam, ka nav. Es labprāt pievērstos komunikācijas lomai krīzes situācijās. Fēliks šo ieskicēja, varbūt tāda pastarpināta palīdzība, bet tomēr atbalsts krīzē nonākušiem cilvēkiem vai ģimenes locekļiem. Interesēta arī robežsardzes pieredze par to komunikāciju, kas ir tās mācības, kas ir gūtas, kā komunicēt efektīvā veidā ar darbiniekiem, ārējām pusēm. Tā skaitā varbūt izmantojot tehnoloģijas, kas ir satelīta attēli. Respektīvi, jautājums jums visiem droši vien iziesim pēc kārtas cauri. Katram droši vien būs savs kaut kāds skatījums vai skatu leņķis uz komunikācijas lomu tieši krīzes situācijās. Vai no reālās, kas ir bijušas, vai no potenciālās, tie ir tādā plānu līmenī. Kurš grib sākt? Jā, par komunikāciju. Pārsvarā jau, kad runā par krīzes komunikāciju, runā par ārēju komunikāciju, kā komunicēt ar mēdījiem un tā tālāk. Es varbūt pievērstos tam otram vāksnieku, par ko mazāk runā, ir tieši komunikācija iekšienē, organizācijas iekšienē. Tāpēc, ka katram darbiniekam ir ģimenes locekļi, bērni, vecāki, attiecīgi. Tāpēc ir ļoti svarīgi tā informācija, kas atnāk vadībai, kas parasti zina vairāk nekā darbinieki, ar to informāciju dalīties, komunicēt ar viņiem, mierināt viņus arī, nepieciešamās gadījumā veidot kaut kādus čatus vai call centrus, jo teiksim tā, darbinieks nevarēs strādāt pilnvērtīgi, ja viņam prāts būs domās par ģimeni. Un tas pats bija piemērs no Ukrainas, ka cilvēki primāri izveda savas ģimenes no valsts un tad bija atgriezušies un turpināja strādāt un sniegt tos kritiskos pakalpojumus. Tāpēc arī padomāt arī par to krīzes komunikāciju tieši organizācijas iekšienē un to darīt pastāvīgi kā krīzes laika, jo tas ir ļoti svarīgi tieši no organizācijas arī darba viedokļa. Tā padomāšana droši vien tur ir laba lieta, bet tā tīri praktiski arī tad ir kaut kāds algoritms jāizveido, lai kurš stājas spēkā tad, kad ir tā krīze. Jā, bet man liekas, tas pats, pat ja informācijas nav, vismaz pateikt, mums nav pašais informācijas, bet mēs tiklīdz būs informēsim, jūs varat vērsties pie mums, risināt kaut kādus taktiskos jautājumus, administratīvus jautājumus, tā kā vismaz uzturēt to iespēju cilvēkiem uzzināt. Būs informācijas vākums, vākuma aizpildīs baumas, tenkas un kaut kādā. Respektīvi, klusums nav laba stratēģija. Lai gan tā ir komunikācijas sastāvdaļa, bet ne šajā kontekstā. Jā, kurš grib būt? Pēc kārtas ejam. Varam pēc kārtas, lūdzu. Jā, šeit ir divi aspekti. Iekšēji institucionāla komunikācija un, protams, tad komunikācija uz āru. Institucionāla komunikācija, es teiktu tā, ka nodarbinātajiem robežsargiem ir jājūtas maksimāli droši, ja viņi, un to es arī visu laiku deklarēju, ja viņi godīgi pilda savus pienākumus, dara savus darbus, es viņus vienmēr aizstāvēšu, ja būs, teiksim, kāda nestandarta situācija, kurā būs bijis jāpielieto spēks iespējams, vai šaujamieroči, bet ja viņš būs rīkojies dienestu uzdevumā atbilstoši regulējumu, tad netiks viņš nolikts viens un atstāts bez aizsardzības. Tā ir, teiksim, tas ir punkts, ar kur es esmu dienējis no savu dienas sākuma. Nekad neesmu licis zem tanka savus kolēģus, savus padotos. Godīgs cilvēks vienmēr es aizstāvēšu un aizstāvēšu. Un to es tā kā iestādē kolēģiem nododu, cenšos nodot un regulāri pats apmeklēju šo
austrumu robežu, apmeklēju robežapsardzības nodaļas kontrolpunktus. Regulāri es tur esmu un uzrunāju cilvēkus, ko viņi domā patieši. Es runāju ar ierindniekiem, seržantiem, kaprāļiem. Man nav vajadzīgi pulkvežu starpniekos. Tātad tieši vēršos, lai saprastu, teiksim, kas varbūt satrauc. Jā. Ir šis izaicinājums, ko es zinu, šo pašu bruņu vestu nēsāšanu ar plātēm. Tas ir izaicinājums, viņas ir diezgan smagas attiecīgi. Bet paciest nērtības, laikam staigāt smagā bruņu vestē, vai tad pēc tam iet uz kolēģa bērēm, tad es laikam domāju, ka ir labāk paciest nērtības nekā iet uz bērēm. Nākamais, protams, ir ārēja komunikācija un sarežģīts laiks, jo zinat šo Eiropas it kā regulējumu, kas ir vērsts uz patvērumu meklētājiem un visiem, un valsts tad pieeja un stratēģija novērst iekšējās drošības draudus un pārējais. Ja? Un tā tad patreiz ir šo interešu kaut kur sadursme. No vienas puses ir nevalstiskās organizācijas, kuras saka, visi jālaiž iekšā, kas nāk, visiem jāpiekļūst ir procedūrai, un vienalga, cik viņi nāk, visi jālaiž iekšā. Tātad, pie tāda scenārija, ticiet man, Latvijā būtu ienākuši simtiem tūkstošu cilvēku, kur izmantotu šādu iespēju. Ja, un šeit mēs noteikti runātu patreiz pa Baltijas maršruts, caur kuru pieplūstu visa Eiropa un Lukašenko režīms pelnītu naudu kā cilvēku tirgotājs, jo tā tas bija 21. gads. Ja. Visi reisi tika organizēti, viņi tika izmitināti dienestu viesnīcās ar militāro transportu, militārām lidmašīnām iekšienē tika pārvietoti. Valsts, Baltkrievija, spēlēja kā nelegālās migrācijas organizētājs. Viņi mums norganizētu šeit maksimāli lielu skaitu ar pārkāpējiem. Un tā tad komunikācija uz āru šeit maniem kolēģiem mums jau ļoti piesardzīgiem, lai nepateiktu kaut ko par daudz. Tā pašā laikā ir jākomunicē, jo nedrīkst klusēt, bet viss, ko mēs pasakām, var tikt izmantots pret Latviju tiesās, ka mēs neesam varbūt izdarījuši visu pareizi. Patreiz arī Eiropas tiesa skata jautājumu no šiem pārkāpējiem, kuri Latviju ir iesūdzējuši tiesā, ka viņiem šeit nav nodrošinātas pietiekami ātri visas procedūras un pilns servis. Okay. Felix? Yeah, it's a huge field, communication. It's probably in crisis, one of the most important fields is how we communicate, to whom we communicate. And so I think there are a few major points which are absolutely important. And this is, I would like to emphasize what you were saying, that it seems always to be like a different story when we talk about empathy. But if you are leading you're leading your team, you need to understand what are the needs also from your colleagues. You have to understand that a guy, as you said, is a guy who has 3 kids. He's not taking care about your assets and the company and brand value or whatsoever. He's taking care of his kids. So, first of all, I would prefer always an honest communication, which seems to be a no-brainer. However, in a crisis, we always try to protect someone and maybe to hide some information and maybe not telling the whole truth, the whole story. But I think especially when we have the example of Ukraine, especially there, you need to tell them the truth. And if you don't know the truth, you can also say, we don't know the truth. And the second part is that in the communication, when you talk with your employees, to your employees, then the highest principle should be that you take care. So, and this is a very important point, because a guy who has 3 kids, he will not think about your brand value. But if you, as a company, if you take care of his kids, of his family, of his wife, or of husband, whatsoever, then
they will probably give more. They will probably be more loyal, will more stay with you when they know that their relatives and their beloved ones are safe and secure. So I would say this is an important one. Clarity, honesty, and then also, to be honest, to say we don't know or we don't have a solution right now, but we do take care. We do something about it. Yeah, even if the process is not clear, because we are in a crisis, in a chaos phase. Let's say in Ukraine. 24th of February, 25th, 26th, 27th of February, there were no procedures, nothing was, will the president stay? Will the government even exist in a few days? Yeah, because we were told, even in Germany, we were told, oh yeah, from generals, yeah, well, this will take just a few days and this government is gone. So if you see this, you need to be very, very clear in your communication toward your employees, that even if you don't have a solution, you are on it. Yeah. Right. I think it was also quite extreme the way we could observe when the COVID took off in 2020. Yeah. Many politicians had struggles to just say it out loud. I don't know how to deal with this. We don't know what it is. Yeah. Many just tried to maintain their face in public and just act as they know what they're doing, and many mistakes were. And the thing is that all the people know that you don't know. Right. Because they look at you and you're giving an interview like, we know what we are doing because we don't know anything about COVID. We have never heard about it, but we exactly know what we're doing. And the whole crowd is thinking like, no, you don't. Right. No, you don't. Right. Michaela, what do you say about communication? You have another dimension. You have the eyes in the skies. Right? Yes, it's from my point of view is about information communication. So first of all, of course, there is the telecom part. So we know very well that there is the dispute between what is available now with Starlink and the fact that Europe is quite far with the Iris 2 constellation. The first satellite will arrive in 2028. And of course, there are very different scale of investment that are made in Europe compared to what is made in US, and also in terms of public-private cooperation. But apart from the telecommunication point of view, there is also the need to have reliable and also timeless provision of geospatial information. So far now with the appropriate ground station and also with the appropriate signal processing service chain is possible to distribute outcomes of, for example, activity detection, target detection seen from satellite imagery operationally after 20 minutes from the satellite pass, but thanks to cloud resource and processing, this time is even shorter. So we are also testing information that are delivered after 5 minutes now from the satellite passing. And of course, this is very important because when you have to intervene for crises that are related to conflict, but also to natural disasters, it's very important to be very reactive. Of course, it's also important that information are reliable. So we spend a lot of effort to validate our information and to be careful to calibrate and to validate the information from satellite, because of course it's very important. I think, for example, when this information are used also, for example, for European mission out of European borders, but also in other situations, of course, also for the UN logistics support and so on. And yes, and then there is another point that is about also the misuse of information. So in particular with Ukraine, we saw that there was a rising use of open source information, open source intelligence information, that of course it's a widely huge important source of information
to reconstruct process, because Earth observation data alone cannot provide information on specific events, specific people, specific location, because of course there are several limitations in terms of frequency of the update of information, because satellite usually, let's say classical constellation can provide you with 1, 2, more now with small satellite acquisition per days, but you cannot test, for example, task a satellite to see in a specific place at, let's say, a specific time. So there are specific requirements that are related to the system. So it's very important that information from Earth observation are corroborated by other sources of information that can be, for example, positioning data, but also open source intelligence and social media intelligence. Of course, it's important also to have procedure to guarantee that there is no misuse of this kind of information, so that there is also a secure transmission of this kind of data. Otherwise, they can be used also from the other side, let's say. Okay, thank you. Nu ko, mums ir gan arī jau laiks noslēgt. Varbūt kāds jautājums ir nobriedis auditorijā? Neredzu šobrīd. Izmantojiet vienkārši iespēju, Vitālij, par to dzelzceļu, Rail Baltica. Skaidrs, būs. Viss skaidrs, kaut kad sanāks. Diezgan daudz tiek priekšplānā izvirzīts arguments, ka mums to vajag, jo tas saistīts ar drošību, tur militārā tehnika tagad kustēsies. Tā kā viņa nekustās bez tāda dzelzceļa, tur tiešām tas būs tāds kā izšķirošais elements. Jā. Attiecīgi viens no argumentiem ir minēts tā militārā mobilitāte, jeb pasākumu kopums, lai veicinātu, ka sabiedrotu militārā tehnika spēki varētu ierasties šeit ļoti laicīgi, jo pašreiz ar dažādas liežu lieluma dzelzceļiem tas aizņem laiku. Respektīvi, tie paši testi no Portugāles līdz Igaunijai tur brauca gandrīz vai nedēļu. Kaut gan tas, attiecīgi, ko tas dotu ātrumu gan sabiedrotu spēku ātrākai pārvietošanai, bet tam arī divējādi nozīme, respektīvi, ka arī glābšanas darbiem. Tie glābšanas vilcieni no citām valstīm sniedzot atbalstu cietušajiem, viņi daudz operatīvāk varētu šķērsot, tāpēc, ka viņiem nebūtu jāpārkravējas uz citām sliedēm. Tas nozīmē, vilciens no Vācijas varētu nokrīt uz Tallinu varbūt 2-4 stundu laikā. Vienīgā problēma ienaidnieks arī zina šo visu. Ienaidnieks arī šo visu tā kā zina un var mēģināt sabotēt infrastruktūru. Protams, bet jo vairāk būs ceļu, jo primāri varbūt lidostas, lidmašīnas, ostas, jo vairāk būs tādu alternatīvu ceļu, jo labāk. Bet dzelzceļā ir daudz vieglāk atjaunot nekā atjaunot ostas, lidostas. Jā, ok. Labs arguments, redz māja galvu, dāma, 3. rindā. Jā, visi piekrīt. Labs ir. Es domāju, sakām paldies mūsu panelistiem ar jūsu aplausiem. Paldies! Paldies.